Droši var nākt dziļāk, te ir brīvas vietas, arī priekšā. Priekšā arī ir vietas. Labvakar, eiropieši! Prieks jūs redzēt pie kuplā skaitā, un vēl ar vīnu tas sevišķi patīkami. Šovakar mums tā priekšā brīnišķīgs vakars, kurā būs daudz dzirkstoša teksta un sarunu, dzirkstošs vīns arī varbūt, un arī divkaujas un mūzika. Vecākot, blīva programma mums ir priekšā. Man sauc Rita Ruduša, man ir uzdots šo neirotisko pasākumu vadīt, bet nebūs tā, ka tie, kuriem ir rokās mikrofons, visu laiku runā. Mēs ļoti ceram, ka arī jūs klātesošie iesaistīsties sarunā, tā kā šis nebūs tā kā monologu virkne, bet saruna ne tikai mums savā starpā, bet saruna arī ar jums. Un saruna būs turklāt arī krāsaina. Man te tādi priekšmeti rokās, kurus es padošu apkārt. Un tos vajadzēs svarīgos brīžos vicināt, kamēr es viņus dalu. Es jums varu izstāstīt, pateicoties, kam mēs šeit esam nonākuši. Tātad šo pasākumu organizē internetu žurnāls Satori. Bet mums ir jāsaka, vai dieniņi, nepatīk nemaz. Nepatīk tumbām, tad es iešu atmuguriski, man jau nav grūti. Tātad, Eiropas parlaments Latvijā, mums ir palīdzējuši organizēt Eiropas kustība Latvijā, paldies viņiem par to. Gribu jums arī pateikt, jūs nepaliksiet bešā, es pēc tam iedošu vēl. Gribu jums arī pateikt, ka ir šim pasākumam oficiāls tēmturis, un tas ir restīta, šoreiz es balsošu, ir arī vietne ar tādu pašu nosaukumu, kuras jums iesaku apmeklēt. Tātad, ja jūs gribat vēstīt pasaulē par to, kas šeit notiek un ko jūs darāt šovakar, tad lietojiet restīta, šoreiz es balsošu un dalieties. Un varat arī pastāstīt tiem, kuri nav tikuši, kaimiņiem, draugiem, kolēģiem, vecmāmiņām, kuri nav šodien klāt un nevar būt, ka var arī skatīties tiešraidē Satori mājaslapā, Satori Facebookā, TVnetā un LSM ļoti daudz iespēju dažādos veidos un caur dažādām platformām. Lūdzu, padodiet aizmugurējiem skatīties šī vakara pasākumu. Tātad, sāksim mēs ar
priekšlasījumiem. Mums ir trīs priekšlasītāji. Priekšlasījumiem sekos diskusija, un diskusijai sekos mūzika un sarunas. Un pa vidu mēs ņemsimies arī citos formātos. Pirmā no priekšlasītājiem ir Linda Curika, publiciste, kuru es tad arī aicināšu uz skatuves. Lūdzu, sagaidām ar aplausiem. Labdien! Kad es šodien gāju no darba prom, es teicu, ka man ir pasākums, man ir taču 100 dienas līdz vēlēšanām, un man jautāja, tā kā tas kaut kas tāds, ko svin. Es teicu, nu, protams, man tie ir svētki, tāpēc es šeit esmu. Un mans priekšlasījums ir vairāk kā 5 fakti par Eiropas Savienību, kurus negribējāt zināt. Neilgi pēc Brexit balsojuma man bija jābrauc uz Londonu. Mārciņas vērtības to mirkli bija ievērojami kritus, un es pieļauju, ka varētu iepirkties krietni lētāk. Aizgāju uz savu iemīļoto Waterstones grāmatu veikalu. Izrādījās, ka gatavojusies Brexit esmu ne tikai es, bet arī grāmatu izdevēju un publicisti. Pirmajā stāvā, kur pārdod visas populārākās un nejošākās grāmatas, bija pilni plaukti ar grāmatām, kur vākus rotāja vārds Post-Truth, postpatiesība. Nopirku 3 grāmatas, vienu izlasīju turpat uz vietas, lai ietaupītu naudu. Tik lētnams nebija. Kādā no grāmatām izstāstīts interesants piemērs. Boris Džonsons, kurš ja drīkst atgādināt, bija augstākā ranga politiķis, kas pievienojās Brexit kampaņai, savas karjeras sākumā no 1989. Gada bija uz sensācijām vērstā Daily Telegraph korespondents no Briseles. Viņa raksts nebija žurnālistikas meistardarbi, tomēr tie bija aizraujoša stāstniecība. Es esmu komunikācijas cilvēks, stāsti man patīk. Raksti koncentrējās uz dažādu mītu par Eiropas Savienību izveidu un uzturēšanu. Līdzīgi kā Latvijā ir mīts par to, ka Eiropas Savienība sagrāva Latvijas cukura industriju, Džonsons veidoja savus mītus par to, kā Brisele aizliegs noteikti veida desiņas, sierus, aiztaisīs miesnieku veikals un tam līdzīgi. Principā Boris Džonsons ir tas, kas izveido šo te eiro mītu žānru Lielbritānijā. Tādējādi Lielbritānijā jau kopš 80. Gadiem auga un attīstījās paaudzes, kas katru dienu bija lasījis, cik tad šausmīgi ir Eiropas Savienība. Un šķiet vienīgā, kas nebija gatavojušies Brexit, bija paši Brexit atbalstītāji, tādēļ uzreiz pēc balsojuma meklējumi, kas ir Eiropas Savienība, kļuva par Google trendu. Ir tāda pāri, kas jau sen ir kopā, viņiem viss ir labi, un tomēr šķiet, ka attiecībās tā kā trūkst dzirkstelītes. Par tiem parasti saka, taking him or her for granted. Tu vienkārši pieņem, ka šis cilvēks ir tev blakus un tur paliks un īpaši nestraucies par šīm attiecībām. Un tad pēkšņi viņš tev pamet, jo jums jau sen nav mīlestības. Un tu domā, un kaut kas notika. Ej pie psihologa, viņš tev izstāsta, ka ikdienās attiecībās ir nepieciešams rast vēlmi atklāt partneri no jauna. Aizbraukt kopīgā ceļojumā, atrast jaunu hobiju, piedzīvot šīs attiecības tā, it kā jūs jau būtu tikko satikšies. Kad mēs domājam par Krievijas dezinformāciju, viens no svarīgākajiem faktoriem ir tas, ka pret mums tiek izmantots jau esošas šķelšanās sabiedrībā. Tās netiek radītas, tās jau pastāv un tiek padziļināts. Līdzīgi kā skaista, interesēta kolēģa, pēkšņi var izjaukt it kā perfekta mierpilna laulība. Mēs pieņemam, ka tiesības ceļot, lēt, sarunāties pa mobilo telefonu, mācīties jebkur Eiropas Savienībā, ir kaut kas tāds, kas mums vienkārši pienāks. Tas ir pašsaprotami, mēs pat aizmirstam par Eiropas Savienību. Iedomājies, nes, kas parādās Google latviešu valodā, ja meklē informāciju par Eiropas Savienību. Es jums pastāstīšu. Izstāst, ka par Latvijas iegumiem interesanti ir rakstīt 3 grupām ārlietu un citām ministrijām, Eiropas Savienības mājai Rīgā un skolēniem. Ja kāds grib zināt, kur iegādāties referātu par Eiropas Savienības iegumiem, pienāciet pie manas pēc uzstāšanās. Tas būs pats garlaicīgākais referāts pasaulē. Jo, nu, Eiropas Savienība nav tāds ļoti seksīgs temats. Ir maz žurnālisti, kas par to gribētu rakstīt, tas ir ļoti sarežģīti. Ja nevienīgi, piemēram, pagājušā gada oktobrī, es lasīju publicētu ziņu, ka komponists Imants Kalniņš uzskata, ka 2018. Gadā Imants Kalniņš uzskata, ka Latvijas vienīgais ceļš Eiropas Savienībā ir asimilācija, kā tas bija jau PSRS laikā. Vai arī las, ka Marija Le Pen domā, ka Eiropas Savienība vajag glābt tikai sabrukšana.
Vai kāda eirodeputāta to visu uzskata par lieku pļāpāšanu tieši pirms vēlēšanām? Tas ir interesanti un aizraujoši. Stāsts par piesaistītu sociālā fonda finansējumu? Neļoti. Dažkārt man ir bail, ka vienīgais cilvēcīgais, kas palicis Eiropas Savienības komunikācijā, ir Erasmus un jauniešu programmas. Tā ir tāda kaut kāda dzīvība. Ir, piemēram, tāda lapa Humans of EU, kāda Eiropa parlamenta deputāta tur intervē dažādas Eiropa birokrātas, runā ar viņiem, tā kā ar cilvēkiem, nu kādi viņiem hobiji, ko viņi dar brīvajā laikā. Un kad viņi šo ideju prezentēja oficiāli, saņēma aizrādījumu, ka tomēr foto, kur parlamenta deputāti ir ar vīna glāzi rokās, nevajadzētu izvietot sociālajos tīklos, tas ir pret tām vadlīnijām. Nu lūk, deputāti bāros nemaz nedrīkst būt. NATO, starp citu, arī mēģināja būt relevants, un tas diezgan labi izdevās. Piemēram, uz mācībām Trident Juncture tika piesaistīts tāds ļoti seksīgs pulkvežleitnants no Norvēģijas, Lasse Madbergs. Viņš jau bija Instagram influencers. Skaists. Un tad pēkšņi NATO kļūt tā kā relevants veidos, par kādiem agrāk neviens nekad nebija iedomājies. Būtu tik jauki, ja Eiropas Savienībā būtu kāds tā kā seksīgs deputāts, vai ne? Bet tad es domāju, kā būtu, ja mēs par Eiropas Savienību uzrakstītu BuzzFeed stilā? Raksts noteikti sautos 10 fakti par Eiropas Savienību, kas tev pārsteigs. Fakts numur 1. Eiropas Savienībā maitu līs mirst badā. Redziet, Eiropas Savienībā ir likumdošana, kas nosaka, ka jāatbrīvojas no mirušiem fermu dzīvniekiem. Ķermeņi tiek vai nodot kāpuru fermām, jā, tagad jūs zinat, ka ir kāpuru fermas, vai sadedzināti. Tomēr 2009. Gadā Madrides reģionālā valdība vērsās pie Eiropas Savienības ar lūgumu mainīt šo likumu kādēļ? Tādēļ, ka Spānijas maitu līs mirst badā. Fakts numur 2. Eiropas Savienības pilsoņiem ir tiesības dzīvot, mācīties un strādāt jebkurā Eiropas dalību valstī. Eiropas Savienības dalību valstī. Fakts numur 3. Eiropas Savienība ir liels varžu kāju importētājs. Varžu kājas ir Lielbritānijā jau kopš 7500. Gada pirms mūsu ēras, savukārt Francijā kopš 12. Gadsimta. Piemēram, Lielbritānijā ir varžu kāju nepietiekamība, un tās ir jāimportē. Un šobrīd Eiropas Savienība importē vairāk nekā 10 000 varžu kāju tonnu no Āzijas katru gadu. Fakts numur 4. Kas ar Eiropas Savienības valstīm rodas konflikts, viņš to atrisina nevis caur militāru konfliktu, bet gan tiesā. Fakts numur 5. Katrs 10. Eiropietis tiek ieņemts IKEA gultā. Jā. Nav skaidrs, kā ir ieņemti jaunie latvieši. Un nav skaidrs, kā mainīsies statistika, kopš mums ir IKEA. Fakts numur 6. 2010. Gadā kāds Spānijas pilsonis nolēma vērsties Eiropas Savienības tiesā ar lūgumu, lai tiek no meklētāja izņemti dati par viņu. Tagad tas ir likums, un cilvēki var pieprasīt, ka linki vai bildes ar viņu personīgo informāciju tiek izņemti no interneta. Fakts numur 7. Francijā savu cūku nedrīkst saukt par Napoleonu. Tas var beigties ar cietumsodu. Šim likumam nav nekāda saistība ar Eiropas Savienību. Fakts numur 8. Atbilstoši Eiropas Savienības likumdošanai ir nelikumīgi darbiniekam likt strādāt vairāk kā 48 stundas nedēļā. Man šķiet, darba devēja par šo nav informēti. Fakts numur 9. Ir absurds, ka mums ir aizliegts pārdot banānu iepakojumus, kuros ir vairāk nekā 2 vai 3 banāni. Un tas, ka nevar pārdot līkus banānus. To Boris Johnsons teica Brexit kampaņas laikā. Viņam galīgi nav taisnība par banānu skaitu, ko drīkst vai nedrīkst pārdot Eiropas Savienībā. Bet viņam ir taisnība par banānu līkumu. 1993. Gadā tika pieņemts regulējums, kas noteica visā Eiropas Savienības teritorijā, kāds skaitās kvalitatīvs banāns. Visi līkie banāni netika aizliegti. Tie tika nosaukti par zemākas kvalitātes banāniem. Un to visu pamato 56 lapušu dokuments. Statistika rāda, ka tagad britu pilsoņi, kas pērk banāns ārpus Eiropas Savienības, par neglītiem banāniem atsakās maksāt. Faktu numur 10. Es ļaušu jums izdomāt pašiem. Jo taču klikšķu laikmets un sabiedrības iesaisti ir viena no Eiropas Savienības pamatvērtībām. Paldies! Nu, par to 10. Faktu mēs varētu parunāt, bet vispirms es pateikšu tiešraides skatītājiem, ka jūs skatāties simpoziju
Eiropas neirozes, ko rīko interneta žurnāls Satori, un mēs runājam par Eiropu un Eiropas vērtībām. Man bija bāli, ja es pateikšu, mēs runājam par Eiropu un Eiropas vērtībām, tad neskatīsies, bet tagad mēs esam tikuši līdz bērnu iņemšanai un varžu kājiņām, un tad ir interesanti. Tāpēc vairs tāds risks nepastāv. Bet tātad, desmitais fakts par Eiropas Savienību. Pārbaudīsim kandidāti Ivaru Ījabu zināšanas. Desmito faktu lūdzu, kuru jūs nezināt, kuru mēs nezinām par Eiropas Savienību. Eiropas Savienība ir pats sliktākais, pats birokrātiskākais un pats formālākais veids, kā nodrošināt mieru un pārticību Eiropā, izņemot visus pārējos, kas jebkad ir izmēģināti. Paldies! Lūdzu, neuzskatīt to par politisko reklāmu. Mūsu nākamais priekšlasījums, priekšlasījuma autors ir filozofs Igors Gubenko. Lūdzu, arī viņu sagaidām ar aplausiem! Paldies! Paldies! Sveiki visiem! Es ļoti burtiski uztvēru to uzdevumu, ko pasākuma rīkotāji man bija uzdevuši, tāpēc es tiešām sagatavoju priekšlasījumu par tēmu, vai Eiropas vērtības ir pašsaprotamas. Pašsaprotamas lietas iedrošina. Tas sniedz atskaites punktu darbībai un sagādā psiholoģisku komfortu. Taču gan mūsu simpozija tēma, gan liberālo mediju diskursi šodien liek saprast, ka Eiropai, tās idejai un arī vērtībām pašsaprotamība tomēr nedraud. Nākotne, kas pēc definīcijas ir atvērta un tik tālu nedroša, kontinenta prominentāko intelektuāļu retorikā ieguvusi izteiktu katastrofas pirmsgaršu. Es citēšu. Trīs gadsimta ceturkšņus pēc fašisma sakāves un 30 gadus pēc Berlīnas mūra krišanas notiek jaunā kauja par civilizāciju. Citāti beigas. Šādi savā uzsaukumā Eiropai apgalvojam filozofs, franču filozofs Bernards Henri Lévy un 30 pazīstami autori no dažādām Eiropas un ne tikai Eiropas valstīm. Tā vietā, lai pievienotos šim nemierpilnajam, lai neteiktu neirotiskajam diskursam, es centīšos saskatīt faktā, ka Eiropas vērtības nav pašsaprotamas, kaut ko pozitīvu. Es vēlos atgādināt mums visiem, ka, piemēram, cilvēka cieņa, brīvība, demokrātija, ja, tie arī, protams, ir sava veida citāti, tiesiskums un visas citas vērtības, par ko iestājas Eiropa, vēsturiski tika izcīnītas asās sadursmēs ar sava laika pašsaprotamībām. Cilvēktiesības, kas mums pieder, brīvības, ko mēs baudām, demokrātiju, ko lolojam. Nekas no tā pirms dažiem gadu simtiņiem vai pat gadu desmitiem nebija pašsaprotams. Gluži otrādi, milzīgs šķērslis ciņā ar vēsturiski iesikstējušām netaisnībām, kareiz bija to pašsaprotamība. Šis varenais spēks, kas liek samierināties ar esošo stāvokli un nemaz nesapņot. Par iespēju to mainīt. Bet kas tomēr ļāva Eiropai izcīnīt un nostiprināt šīs savas vērtības. Nepretendējot uz izsmeļošu atbildi, tas no manas puses būtu tikpat naivi, cik aroganti, es gribu izcelt intelektuālās kultūras lomu Eiropas vērtību tapšanā. Jo sevišķi tāpēc, ka anti-intelektuālisms šodien kļuvis par Eiropas integritāti apdraudošu populistisku spēku, tādu diezgan iecienītu instrumentu. Un lūk, cīņa pret dažāda veida pašsaprotamībām ir Eiropas intelektuālās vēstures ļoti noturīga iezīme. Trīs tādi references punkti. Francis Bacons, kas nav 20. Gadsimta gleznotājs, bet 16. 17. Gadsimta filozofs un politiķis Lielbritānijā. Viņa cīņa pret prāta elkiem jeb aizspriedumiem, kas traucē zinātnisko izziņu. Otrkārt, René Descartes, viņa metodiskās šaubas, ko viņš atzina par vienīgo iespējamo ceļu pie drošticamām zināšanām. Treškārt, Immanuels Kants, viņa
prāta kritikas projekts, ko var skaidrot kā šīs cilvēkam tik būtiskās spējas tādu vērienīgu filozofisku auditu. Un šīs teoretiskās nostādnes ne tikai virzīja sava laika zinātnes attīstību, bet veicināja arī ļoti praktiskas, ļoti taustāmas, gluži revolucionāras pārmaiņas Eiropas jaunlaiku vēsturē. Brīvība, vienlīdzība, brālība, arī citātu virkni var turpināt. Kritiskā domāšana, ko mēs šodien pamatoti atzīstam un pielietojam kā efektīvu līdzekli ciņā pret visu veidu dezinformācijas tehnoloģijām un arī populistu centieniem ar ksenofobisku retoriku mobilizēt savu elektorātu, ir šīs pašas intelektuālās tradīcijas auglis, kā zināms, tas pats Kants, kurš ar Latvijā izdotajiem darbiem 18. Gadsimtā veicināja kritisko pieeju dažādās zinību jomās, bija arī redzamākais apgaismības filozofs. Un šo apgaismību viņš definēja kā iziešanu no intelektuālās nepilngadības, kurā cilvēks atrodas pats savas vainas dēļ. Atrodas tādēļ, ka neuzdrošinās lietot savu sapratni pats bez cita vadības. Parfrāzējot Kantu, atrodas tādēļ, jo pārlieku paļaujas uz citu uzspiestām pašsaprotamībām. Par pienākumu katram apgaismotam individam Kants izvirza un nosauc pašdomāšanu, vāciski Selbstdenken, kam svarīgā kārtā nav nekā kopīga ar dogmatisku turēšanos pie savas pozīcijas par spīti visiem iespējamiem pretargumentiem. Gluži pretēji, par apgaismības motoru Kants atzīst publisku, racionāli kritisku diskusiju par sabiedrībai saistošiem jautājumiem. Un izgaismojot šādas diskusijas nozīmi sabiedrības vēsturiskās emancipācijas procesā, Kants konceptuāli iezīmē atklātības telpas, jeb publiskās sfēras aprises. Sfēras, kura pēc Jirgena Habermasa jau 20. Gadsimta filozofa pārliecības, 21. Gadsimta filozofa pārliecības arī, viņš svinēs šogad savu 90. Dzimšanas dienu. Tātad pēc viņa pārliecības parlamentārisma attīstība Eiropā kareiz ir jāskata, kā šādas publiskās sfēras, sakotnēji buržuāziskās, neinstitucionalizētas publiskās sfēras, institucionalizācija. Nu, tiešām, parlaments galu galā ir tā vieta, kur, vismaz ideālā scenārijā, pilsoņu pārstāvji racionāli diskutē par pilsoņiem, visai sabiedrībai, saistošiem jautājumiem. Zīmīgi arī, ka Habermasa vīzija, un viņš ir ietekmīgākais, iespējams, no dzīvajiem tādiem lielajiem filozofiem, kas ir piedāvājuši savu vīziju par to, kādai Eiropai būtu jābūt. Šī vīzija par Eiropu kā pārnacionālu demokrātisku kopienu arī ir sakņota Kanta idejā par brīvu valstu federālismu, ko 18. Gadsimta filozofs atzīst par pasaules miera būtisku nosacījumu. Miers arī, kā norāda Kants un kā mēs varam uzzināt no pasaules vēstures laikam, nav nekas pašsaprotams. Tas nerodas pats no sevis. Drīzāk dabiskais stāvoklis būtu karš, vai ne? Savukārt panākt un uzturēt mieru, tas prasa milzīgas pūles. Un arī Eiropas valstu panākumi miera uzturēšanā 70 gados kopš otrā pasaules kara, tāpēc nebūtu jānovērtē par zemu. Labi, tā kā īsais ekskurs Eiropas intelektuālajā vēsturē līdz ar to ir beidzies. Es to esmu veicis, lai demonstrētu demonstrētu vienu lietu. To, ka uztvert Eiropas vērtības, kā kaut ko pašsaprotamu, nozīmētu aizmirst visu to, visas tās pūles, visu to domas brīvību arī, kas vēsturiski tieši ļāva tādu vārdu kā, piemēram, brīvība piepildīt ar reālu empirisku saturu, jo vērtības nav tikai skaisti vārdi, tie ir ideāli, ko mēs īstenojam dzīvē. Kādus risinājumus kopumā mēs varam saskatīt tādā nemierpilnajā situācijā, kad šīs Eiropas vērtības tiešām ir zaudējušas savu pašsaprotamību, pat ja kādreiz tāda tām ir piemitusi. Es nepretendēšu uz lielu originalitāti un nosaukšu divus. Pirmais, protams, pašsaprotami aktīva pilsoniska līdzdalība,
Katram, kurš par šīm vērtībām iestājas, ir jāuzdod sev jautājums, ko es konkrēti es daru, lai tās būtu kas vairāk nekā tikai vārdi. Un dalība Eiropas parlamenta vēlēšanās, tas būtu tāds tiešām minimāla piepūle, ko katram vajadzētu atzīt par savu pienākumu. Otrais risinājums, un ar to es noslēgšu, ir ilgtermiņa un varbūt tāds tiešām pastarpināts risinājums, kas skar izglītības sistēmu, jeb to institūciju kopumu, kas nodrošina cilvēku pašizveidi par atbildīgiem pilsoņiem. Tad viņu mērķis ir nevis kaut ko izveidot no cilvēka, bet ļaut viņam attīstīties pašam un izveidoties citā starpā par šo atbildīgo, racionālo, pašdomājošo pilsoni. Un lūk, priekšstatu par Eiropas vērtībām, protams, var būt, piemēram, kaut vai izlasot Eiropas Savienības pamattiesību hartu vai kādu citu dokumentu vai kādu, varbūt, mācību grāmatu. Taču ar to noteikti būs par maz, lai šīs vērtības pa īstam apgūtu un iesavinātu. Ir vajadzīgs daudz plašāks konteksts un lielāka emocionāla iesaiste, ko spēj sniegt, kā es esmu pārliecināts, tās zinību jomas, kas par savu izpētes priekšmetu padara šo vērtību tiešo subjektu un proti cilvēku. Pat laban, kā zināms, visā pasaulē humanitārās zinātnes, humanitārā izglītība piedzīvo krīzi. Laikā, kad zināšanām arvien biežāk, pret zināšanām arvien biežāk izturas kā pret preci, cilvēku zinātnēm arvien grūtāk un grūtāk kļūst sevi pārdot. Jo galu galā tas ir par lietām, ko nevar nopirkt par naudu. Gluži gribētos ticēt kā Eiropas vērtības. Šī saikne, humanitārās zinātnes, Eiropas vērtības, varētu nebūt pašsaprotama. Taču brīdī, kad visapkārt zem jautājuma nonāk pati brīvība, manuprāt, nebūtu tālredzīgi atstāt novārtā tās zinības, ko pagātnē mēdz devēt par brīvajām mākslām. Paldies! Paldies Igoram Gubenko! Atcerieties papīrīšus, ko es jums iedevu. Visiem ir. Un tagad izmēģināsim to minimālo komplektu, pa ko Igors runāja, proti balsošanu. Tas tiešām neprasa milzīgu piepūli. Un balsosim mēs par to. Igors teica, ka piedzīvo, komunitārās zinātnes piedzīvo krīzi, jo ir grūti marketingu nodrošināt cilvēku zinātnēm šodienas apstākļos. Un tāpēc jautājums, uz kuru jums būs jāatbild vai nu ar nē vai ar jā, nu drīkst arī, protams, atturēties. Jautājums ir šāds, vai Latvijai būtu jāpadara par valstisku prioritāti investīcijas humanitārajās zinātnēs? Kurš ir par paceļ? Un kurš ir pret par celt vienlaicīgi, jums ir dažādas krāsas? Balsojiet manā virzienā. Jā, lieliski. Paldies. Ar balsu vairākumu mēs esam nolēmuši, ka Latvijā ir jāinvestē brīvajās mākslās. Paldies jums par to. Bet es arī konstatēju, ka dažiem trūkst balsošanas mehānismu, un tāpēc es vēl dažus padošu lūdzu uz aizmugurējām rindām. Un mums ir trešais priekšlasījums. Sandra Dzelme, publiciste. Es atvainojos. Es šausmīgi atvainojos. Jā. Šo. Vai vispār ir jau arī trešā birsta kombinācija, bet to mēs nenodrukājām. Tā kā Sandra Mētra man varētu parādīt arī trešo par šo kļūdu. Es ļoti atvainojos. Tātad Sandra Mētra ir trešais priekšlasījums. Strādā? Tagad strādā. Jā. Es ceru, ka jums nav iebildumi, ka es sēdēšu. Nu, man tā būs vieglāk mazliet.
Vēl pirms es sāku, es gribu pateikt, ka tad, kad es lasu, es citreiz varbūt sāku lasīt pārāk ātri vai nu, kaut kā tā nevar saprast, ko es saku, tad jūs arī vai nu dzirdiet tās zīmītes vai tikai sakiet, ka nevar saprast, ko es runāju. Es esmu dzimusi un augusi Jūrmalā, un ja jūs kaut ko zināt par Jūrmalu, tad jūs droši vien zināt arī to, ka nav neviena cilvēka, kas ir no Jūrmalas. Tu esi vai no Dubultiem, vai no Ķemeriem, vai no Pumpuriem, vai, nu, varbūt tā kā es esmu no Kaugriem. Un līdzīgi šķiet, kad mēs runājam par Eiropu, ka varētu kāds domāt, ka mēs esam eiropieši, bet nu, mēs paši patiesībā tikai īstenībā zinām, ka mēs esam latvietis, viņš ir francūzis, vācietis. Un, nu jā, tā kā mēs latvieši, piemēram. Un, ja man kādam būtu jāskaidro, kādas ir jūrmalnieku vērtības, es visticamāk atbildētu, ka principā mēs esam nu, tikai tādi paši tikai rīdzinieki, tikai drusku paķīgāki. Un, nu, tās līdzības ir, piemēram, ka mēs tāpat kā rīdzinieki esam hroniski sašutuši par savu mēru. Rīgas mēram tiek pārmesta korupcija, etniskā naida kurināšana, populisms. Nu, mūsu mērs ir tikai apliezies visu laiku, nu, tas mums arī nepatīk. Un, nu, tāpēc es arī saku, ka nu, mēs esam it kā tādi paši, tikai nu, mazliet paķīgāki. Ja man ir jādefinē sevi kā eiropieti un jāskaidro citiem, kāds tad īsti ir tas kaut kāds eiropeiskais uztvers kods un eiropeiskās morāles vērtības, tam it kā nevajadzētu sagādāt problēmas, tāpēc ka nu, es tehniski esmu no Eiropas, turklāt esmu bijusi tikai arī vairākās Eiropas valstīs. Bet lieta ir tāda, ka es nekad neesmu bijusi ārpus Eiropas. Un es esmu bijusi ārpus Jūrmalas, līdz ar to es varu tik salīdzināt Jūrmalnieks ar rīdziniekiem, jo man ir kaut kāds tas atskaits punkts. Un man ir izveidot tā, nu jā, sistēma, kurā tika, principā balstītu savu salīdzinājumu. Ka es, piemēram, varētu tikai, nu, vispārināt visādas sociālās un kultūras atšķirības starp Eiropas valstīm. Es varētu teikt, ka Skotijā, tāpat kā Latvijā, alkoholu mēs varam nopirkt tikai līdz 10:00 vakarā. Es varētu teikt, ka Latvijā ir normāls ūdenskrāns, bet Lielbritānijā tomēr ir tie divi augstais un karstais. Nu, tikai es varētu atrast tās līdzības un atšķirības. Nu, tāpat es varētu arī līdzīgi runāt par jūrmalniekiem, nu, par jūrmalnieku atšķirībām. Nu, iedomājamies tā, ka ir tie Kauguri, no kuriem es esmu, ir tikai Latvija, un Jūrmala, no kuras es esmu, ir tikai Eiropa, un tā kā visa Latvija ir visa pasaule, ja jūs saprotat to mērogu, kādā es runāju. Un es varētu teikt, ka, piemēram, nu, vidējais Bulduri iedzīvotājs ir bagātāks, jūs ticamā nekā vidējais Kauguri iedzīvotājs. Man ir, nu, žēl to atzīt, bet tā ir patiesība. Es varu diezgan droši apgalvot, ka, nu, lielākā daļa jūrmalnieku kaut cik māk peldēt. Es, piemēram, esmu satikusi rīdziniekus, kas nemāk peldēt. Nu, es nezinu nevienu jūrmalnieku, kas teikt, ka viņš nemāk peldēt, jo tas būtu tāds, ko tas visu laiku darīs. Un tomēr, ja es it kā spēju, nu, tikai es, lai es paskatītos, nu, es spēju abstrahēties no tā savu kaugurnieciskumu, es spēju paskatīties, kādi mēs esam kā jūrmalnieki, tad es to īsti nespēju izdarīt tā, nu, kā eiropieti, tāpēc, ka man nav šis atskaits punkts, kā jau es teicu, es neesmu bijusi ārpus Eiropas. Un līdz ar to visas tās labās un sliktās vērtības, nu, es jums uzskatu tikai par pašsaprotamām, kas tika arī pieminēts iepriekšējos nu, lasējumos. Un, piemēram, lietas, ko es uzskatu par pašsaprotamām. Viena lieta ir tāda, ka nu, Breivīgs, Norvēģu masu slepkava, joprojām atrodas ieslodzījumā, nevis ir līdz nāvei nomētāts ar akmeņiem. Nu, man liekas, ka tas ir okay, ka tā ir. Tas, ka vispār nav nāvissodu, man personiski nešķiet, ka tā ir bezjēdzīga nodokļu maksātāja naudas izšķērdēšana, un man šķiet, ka tas ir tikai un vienīgi pašsaprotami, ka institucionālas tiesības uz dzīvi mums visiem tika pienāks. Un nu, arī tajā skaitā pat visļaunākajam cilvēkam, un, un vēl jau vairāk neviena cilvēka oficiālais amats nav un arī nedrīkst būt, manuprāt, kādu citu nogalināt. Nu, viņš, tie nevar būt viņa ienākumi, ka viņa darbs ar kādu maķiņam dzīvību visu laiku. Nu, vienīgais izņēmums varētu būt, ja tā ir, piemēram, asistēta pašnāvība, tikai eitanāzija, bet par to mēs tagad tā ir vēl cita saruna.
Kāpēc man šķiet pašsaprotami? Tas nav tāpēc, ka es esmu tāds labestīgs un gaišs cilvēks, kurš kā tāds Dalai Lama spēja pacelties pāri un katrā redzēt kaut ko labu. Tas ir vairāk tāpēc, ka mani uztrauc risks, ka kādu varētu notiesāt nepatiesi. Un man šķiet, ka vienīgais veids, kā no šī riska izvairīties, ir tikai tad, ja mēs absolūti atsakāmies no nāves soda, jo kaut vai minimāls, bet šos risks pastāvēs vienmēr. Un tā, ka šīs seks ir neatgriezenisks, es domāju, ka mēs to nevaram pieļaut. Šobrīd es neiešu tajā vairāk tikai dziļāk, mēs pieturēsimies vienkārši pie postulāta, ka nu, tikai labāk dzīvot nekā mirt. Nu, es neanalizēšu to, vai nav kaut kas tā, labs vai slikts, es atgriezīšos pie tā. Nu jā, un kāpēc man vispār liekas svarīgi par to runāt, ir, ka, ja mēs runājam vispār par kaut kādām cilvēktiesībām, man šķiet, ka, ja netiek nodrošinātas šīs primārās pamattiesības, ka mums ir tiesības dzīvot, man liekas, par kaut kādām tālākām tiesībām nav jēgas pat runāt, nu, ka tas ir tikai visa kodols. Bet, nu, lai arī es neesmu bijusi ārpus Eiropas, es pateicoties internetam, nu, tikai zinu, kas tur pasaulē noteiks, un tur pagūglējusi un paskatījusies, un es esmu uzzinājusi vairākas interesantas lietas, ko es jums tagad nolasīšu, un tās ir, piemēram, tādas, ka teorētiski vairums nāciju pasaulē ir atteikušies no nāves sodiem, bet ar visu to 60% pasaules valstu iedzīvotāji dzīvo valstīs, kurās nāves sods ir legāls. Un arī tādās smagsvaru valstīs kā Ķīna, ASV, Japāna, Krievija, Indija, nemaz nerunājot par visām islāma valstīm. Un kas man pārsteidz vēl vairāk, ir, ka patiesībā, kad... Kas lūdzu? Nē, es runāju šeit, tā kā es nerunāju par Eiropas Savienību, es runāju ģeogrāfiski. Ģeogrāfiski Krievija ir mazliet Eiropa. Nē, es ne, kas ir modu, par ko bija iebildums, ka tur nav nāves sods? Nē, nu, sakiet. Nu, labi. Jā. To es zinu, jā. Ne, paga, es zinu par to Eiropas padomu, bet es lasīju, ka tur ir trīs valstis. Ne, es ātri pabeigšu, vismaz cik es sapratu, kad es lasīju par šo Eiropas padomi, ir tas, ka jā, viņi ir Eiropas padomē, bet ne visas valstis ir ratificējušas to. Un, ja es nemaldos, Krievija bija viena no tām, kas oficiāli nav ratificējis, ka viņiem tehniski joprojām ir nāves sods. Jā, tagad. Es, viens, ieps, nula. Nu, tā kā... nu, labi. Nu, jā. Un... es tagad gribu turpināt par to, kas man likās vēl vairāk pārsteidzošs fakts ir tas, ka neviens pasaules kontinents patiesībā arī nav pilnībā brīvs no nāves soda. Un pat, nu, Antarktīda, ne? Kas liekas absurdi, tāpēc, ka, nu, Antarktīda tikai ir vairākas valsts, kas ir tikai kleimojušas, ka viņiem ir kaut kādas tiesības uz zināmiem pleķīšiem Antarktīdā, un viena no šīm valstīm ir Čīle, un Čīlē nāvesots ir atļaujums par karu noziegumiem. Un arī, nu, man liekas, jā, Dienvidamerikā tāds, nu, parastais nāvesots ir pieļaujums tikai Gajānā un Belizā, bet, nu, jā, pārējām tur ir mazliet, nu, tādiem lielākiem noziegumiem. Un, nu jā, un arī tas, ka ģeogrāfiski arī Eiropa nav pilnīgi tīra no nāves sodiem, tāpēc, ka Eiropā atrodas Baltkrievija, Ukraina un daļa Krievijas. Un 2018. Gadā, kas ir pagājuši gadu, Baltkrievijā tika izpildīti divi nāves sodi. Vēl es gribu tikai ātri pateikt, ka arī tik absurds kontinents, kā Okeānija nav brīvs no nāves sodiem, ir Tonga un Papua Jaungvinejā, kurā arī tas tiek praktizēts. Nu, un par Āzi... Jā, lūdzu. Absurds kontinents? Nu, tāds, tas nav kontinents, tas ir daudz salas. Tas ir tik salu mistrojums. Tu nevar to saukt par kontinentu. Kontinents ir tikai lielas zemes gabalas. Jā. Bet, nu, viņš tiek tik klasificēts kā kontinents, un manuprāt, absurds. Kāpēc es tādzēju? Nu, jā. Kur es paliku?
Nu jā, Āzija, Ziemeļamerikā, Āfrikā, tur mēs nemaz nerunāsim par to, ka tur, nu, jā, tur ir nācošs leģitīvs sots. Eiropas Savienībā nav neviena valsts, kurā tas tiktu likumiski atzīts. Un atkal interesants fakts, ka Latvija, starp citu, pēdējā no Eiropas Savienības valstīm, kas pilnībā atteicās no nāves soda. Jo tikai 2012. Gadā Latvijā tika pieņemts, ka arī par kara noziegumiem nedrīkst sodīt ar nāvi. Tikai, ja jums kādam liekas, ka mēs esam tādi pārāk, nu tā, ļaujamies tiem liberālajiem spēkiem, tad es jūs varu nomierināt, ka Latvija tādu prašu turās pretī un par katru cenu vēl. Mēģina nebūt tik liberāli. Bet nejā, jebkurā gadījumā, tikai pateicoties visai šai informācijas pieejamībai, par tam, ka es neesmu bijusi atpastās Eiropas Savienības dalību valstīm, es tagad zinu šo lietu, kas atšķir mūs no pārējās pasaules. Un es pirmīt pieminēju to, ka, nu, ka mēs tikai uzskatām, ka labāk dzīvot nekā mirst. Un es gribu mazliet atgriezties pie tā, paskatot, ka man ir svarīga nāves soda neesamība arī iztiekot bez pieņēmuma, ka nāve ir kaut kas a priori slikts. Nu, tikai iedomāsimies, ka tā nāve, iedomāsimies, ka nāve ir fantastiska pieredze, vai, nu, vai varbūt fantastisks stāvoklis, kurā beidzas visas pieredzes. Un tādā gadījumā tas liktos vienkārši, nu, absurdi, ka nāves sods principā nozīmē to, ka cilvēks, kas ir pastrādājuši briesmīgs noziegums, mēs tikai apalgojam. Ir nevis noziegums un sots, bet ir noziegums un balva. Un, nu, tas intuitīvi nešķiet pareizi. Ja mēs atkal pieņemam, ka nāve ir tomēr kaut kas tik briesmīgs, ko mēs negribam, un man ir tāds sajūta, ka tas ir tāds vadošais koncepts, ka mums liekas, ka nāve ir kaut kas tāds, no kā mums ir jāatbaidās, tad, nu, tad liktos, ka kas ir tie cilvēki, ko mēs sodītu ar nāvi? Nu, visticamāk, tos, kas ir pastrādājuši tāds briesmīgas lietas, piemēram, tos, kas ir paši karmu atņēmuši dzīvi. Nu, ka tas būtu tikai, nu, loģiski, tu kāds nogalinājies, tad varbūt arī tavu var nogalināt, jo kāpēc tu tad arī. Bet tajā pašā laikā balstoties uz tādu loģiku, liekas, nu, absurd, ka mēs nevienu citu noziegumu tādā veidā, nu, nerisinām, mēs nereproducējam to noziegumu tā kā uz tā nodarītāju, lai tādījādi iegūtu kaut kādu tika taisnīgumu sajūtu vai kaut kādu metafizisku balansu pasaulē. Nu, es tā neskaidri izsakos, piemēram, kāds ir kādu izvarojis. Mēs nesodam šo cilvēku ar to, ka kāds cits izvaros viņu. Nu, tas tā nestrādā. Vai kāds ir kādam kaut ko nozirdis. Tad, kad mēs tiesājam šo cilvēku, mēs nesakam, ok, tu kādam kaut ko nozirdi, tagad, lai kāds nozirdi kaut ko no tevis. Šis būs tikai izlīdzinājies, mēs visi būsim kriti. Un līdz ar to liekas arī, nu, kādā sakarā, kāpēc mēs varam atņemt dzīvību kādam, ja viņš ir pastrādājis uz briesmīgos noziegumus. Un vēl jo, nu, bet arī tik piemēram mēs nezinām, nu, tas ir ne tikai par slapukavām, mēs varam arī runāt par, ir cilvēks, kas ir veikuši liels noziegumus, kādu noziegumus, genocīdus. Tas arī liktos mazliet absurdi, ja mēs pret to vērstos tā, ka, piemēram, mēs nezinām, Hitlers bija briesmīgs cilvēks, viņš pastrādāja lielu genocīdu, kā mēs to tikai līdzsvarosim, mēs tagad uztaisīsim genocīdu pret vāciešiem, tāpēc, ka Hitlers bija vācietis, un makes sense, nu, tikai tas viss izlīdzināsies, tas, nu, tas tā nav. Un, nu jā, līdz ar to, kāpēc nāves sots vispār liekas kaut kādā mērā tikai adekvāts sots jebkādā situācijā. Un vēl jau vairāk, ja mēs īsti vispār varam salīdzināt nāves sodu ar vienkāršu slepkavību, jo iedomājieties tikai, cik jūs zināt slepkavas, kas būtu informējuši savu upuri laicīgi, sakot, ka, piemēram, nu, Anet, man ir zobs uz tevi, es plānoju tev pēc diviem gadiem nogalināt. Visticamāk, es to darīšu tevi nomētājot ar akmeņiem. Nu, tikai dzīvot šo domu, laimīgs vai. Un, nu, iedomājieties tie cilvēki, ko mēs noliekam uz tās, nu, nāves līnijas, tikai death row, kā to sauc ASV, kāds ir tas vispār psiholoģiskais stāvoklis un kāds ir tas, nu, terors, kam tur jāiet sauri, domāj, ka tu esi notiesāts uz nāvi. Kā, nu, kā mēs varam nežēlību jebkuram kļaunākajam cilvēkam nodarīt. Un, nu jā, līdz ar to arī pats pēdējais, ko es nobeigšu, tas, ka, ja mēs pieņemam, ka šis nav par kaut kādu tikai sodu izlīdzināšanu, ka tas ir vienkārši kāds tikai piecas cilvēkiem nedarīt sliktas lietas, ka ir šis briesmīgais sots, un tas tev tikai atturēs no briesmīgiem noziegumiem. Man šķiet, ka, nu, es ļoti novērtēju to, ka Eiropas Savienībā nav
legāls nāvušot, jo es uzskatu, ka nu, man ir svarīgi tas, ka mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kur mums nav nepieciešams mums baidīt ar kaut ko, lai mēs nedarītu sliktas lietas, un mēs varam citādā veidā izdomāt, kāpēc nedarīt sliktas lietas, nevis tikai tāpēc, ka mums ir bērni, un tas ir viss. Paldies Sandrai Mētrai par priešlasījumu un arī par faktos balstītu argumentētu atbildi klausītājiem, kuri izmantoja savas tiesības uz publisku diskusiju. jā, bet es atkal gribētu par tiem īkšķīšiem. Neesat vēl pazaudējušiem. Tā kā Latvija bija viena no pēdējām Eiropas Savienības valstīm, kas atteicās no nāves, ka leģitīma soda veida pārbaudīsim, ko mēs domājam šodien. Tātad, zaļie īkšķīši, rādiet zaļos īkšķīšus man, ja jūs domājat, ka tas ir pareizs lēmums, ka nāves sods Latvijā ir... aizliegs, un tie, kuri uzskata, ka nāves sods ir leģitīms veids, tātad tas nav pareizi, ka mums, pie mums nav nāves sods, tie man rāda lūdzu sarkanos īkšķīs. Rādiet, kas mums sanāk? O, nav tā, ka visi zaļi. Tātad mums ir viedokļu daudzveidība. Paldies! Esam sapratuši, ko mēs domājam par nāvi. Un tagad parunāsim par Eiropas vērtībām drusku citā formātā. Tagad mums sākas diskusija, un es aicināšu uz skatuves vairākus cilvēkus, kurus mēs jau iepriekš uzrunājām, bet būs arī iespēja vienam no skatītājiem uz skatuves kāpt, un es pieņemšu pilnīgi autoritāru lēmumu, kurš tas būs. Tātad. Uz skatuves es aicināšu reperi Ansi, lūdzu. Viņš ir iepriekš uzaicināts. Vēsturnieku Ilju Ļenski, ar viņu iepriekš arī bija sarunāts. Publicisti Aneti Konsti. Un aktīvistu un tēvu, tev tā laikam vajag pieteikt, ja? Lauri Bokišu. Viens krēsls ir brīvs, un tagad parādiet man lūdzu zaļos īkšķīšus tie, kas būtu gatavi ieņemt šo vietu. Viens, divi, trīs... Tā. Sandra, es tevi diskriminēšu, jo tu jau biji uzskatos vienreiz. Un es no pašas pēdējās rindas lūdzu. Jā, tas būtu brīnišķīgi, ja saliet ūdeni. Tas bija par to ūdeni žestu. Un es aicināšu mūsu piekto diskusijas dalībnieku pastāstīt, kā tevi sauc un ko tu dari. Halo, jā, man sauc Jānis. Es esmu doktorants Latvijas universitātē un pētnieks arī formāli Latvijas universitātē. Trešā kursa. Fizika. Fizika. Aplausi lūdzu visiem dalībniekiem, ieskaitot Jāni. Un sāksim mēs ar to, mums te drusciņi mikrofona deficīts, es atvainojos, jums nāksies dalīties, bet solidaritāte arī ir Eiropas vērtība. Un sāksim mēs ar to, ka mēģināsim tā konspektīvi konstatēt, ko katram no mums nozīmē Eiropa. Ja mums būtu jāpasaka, kas ir tas, kas mūs kā eiropiešu definē, kas mums ir svarīgi. To mēs varam saukt arī par Eiropas vērtībām, bet varam arī citos vārdos. Sāksim ar Aneti.
Jā, labvakar. Nu, man Eiropas vērtības nozīmē pirmkārt to, ka, kad es atnācu šovakar šajien, es ieraudzīju, ka tur tādas smalkas uzkodiņas un vīns, un ka mēs forši varam tā pasēdēt, parunāt par savām vērtībām, pēc tam iedzert, un tā ir ļoti patīkama vērtība un blaknē Eiropai, bet, bet, protams, būs banāli, ja es teikšu, ka mana vērtība ir drošība un tur vienlīdzība un visādas tādas lietas, jo jā, es pirms tam runāju ar vienu draudzeni par Eiropas vērtībām, un es laiku sapratu, ka mēs jūtamies ļoti privileģēti. Es jūtos ļoti privileģēti dzīvojot Eiropā, un es jūtos tādā, kā es gulētu tādā ērta dīvāna, un jūstos ļoti labi, un plus mīnus, un, bet kā man laikam pietrūkst kaut kādu problēmu, līdz ar to jāsāk domāt par visādām neirozēm, un tā. Bet no Eiropa man ir tāds ērta dīvāns, kurā es jūtos ļoti labi kā mājās. Jānim, kā tev ar dīvānu? Man, diemžēl, jāpiekrīt arī par to, ka tā ir drošība ne tikai, nezinu, ka šeit es esmu jauns, līdz ar to liberāls konsekventi, bet arī par to, ka man bija iespēja gadu pastudēt Amerikā, un es arī, nezinu, man šeit es jūtos arī sociāli drošāks, ja pasaku Dievs, nezinu, tur disertācija neuzrakstās vai kaut kas neiet, man šķiet, ka Europe has my back, you know? Un kā tev, Ansi? Es tā super izteiktu sevi, kā, man liekas, kā Eiropas iedzīvotāji tik daudz neizjūtu. Es esmu bišķiņ padzīvojies ārpus, bet man ir tāda rītīgā viensētnieka sajūta Latvijā nedaudz, ka es vairāk dzīvoju Latvijā nekā Eiropā. Un man tāda sajūta, ka daudz man arī pazīstamie cilvēki nedaudz jūtas, ka mēs esam pa vidu starp Eiropu un Krieviju, un ka mēs esam uz tās robežas nedaudz, bet tas ir sajūta līmenī. Un kas tad ir tā puse, kas ir Eiropā? Tā puse, kas man ir Eiropā? Nu, noteikti, ka man apkārt ekstrēmi daudz rietumniecisko vērtību, kas nāk no visas tās puses, bet ir arī vispārējais tepat blakus. Tu tomēr neatzīsies, es neizspiedīšu no tevis tās rietumnieciskās vērtības. Kas ir tā pusī? Nē, tu neizspiedīsi. Neizspiedīsi. Nu, ja man nebūtu jādod citiem vārds, tad es vēl tev mazliet pažņauktu, bet nu labi, jautāsim Iļjam tagad, kā viņam ir ar dīvānu. Nē, es domāju, ka Eiropa ir tieši tas neērts dīvāns, kas ir ļoti svarīgi, jo bez, teiksim, solidaritātes viena svarīga Eiropas vērtība ir vai jābūt spējai kaut kādā brīdī apsēsties pie galda iedzert augstu ūdeni, teikt, labi, draudziņ, davai tomēr parunāsim pirms kausimies. Otra svarīga lieta ir spēja atzīt kļūdas, kā principāla kultūras sastāvdaļa. Ka tomēr mēs padomājām, davai mēs atkāpjamies pa soli atpakaļ, un tad sākam runāt, ka civilizēti cilvēki, nevis skauties, respektīvi tas, kas tika runāts par to hopsiānisko pasauli, kur vispār normālais stāvoklis ir karš, nu tad respektīvi Eiropas vērtības ir tieši virzīšanās tālāk un tālāk no tā. Lauri. Es domāju, ka tās banālās lietas, man liekas, ko Aneta pieminēja, tās, man liekas, viņas ir arī tās foršākās šeit Eiropā dzīvojot. Un man liekas, mēs tagad dzīvojam ļoti strauji, esam nonākuši tādā laikmatā, kur mums ir iespēja izjust to, cik viņas ir nepašsaprotams, un tas drīzāk rada kaut kādas, es neapskatījos, kas ir neirozes, un tā kā, vai tās jau ir tā kā ķīmiski procesi, vai tie ir tīri psiholoģiski, man šķiet, ka patie mūsu problēmas pret pasaules problēmām var šķist maziņas, viņas tāpēc nevajadzētu noplicināt. Man liekas, ka ar viņām ir svarīgi strādāt, arī ar tām mazajām neirozēm. Un neteikt, ka nu, mēs te tādā ērtā dīvānā sēžam, un īstenībā nu, mums ir jāsāp par visiem tur citur, mums te vajag tik galā ar sevi pa īstam, un tad ir vieglāk arī tikt
un tik galā ar palīdzēt citiem. Bet mēs to nevaram apvienot, multitaskings nav iespējams, nu, mēs gan par provējam, to dīvām, gan par pārējiem. Jā, nu, es saprotu, ka mēs par to provējam, bet es, cik es atceros jau no pamatskolas beigām, kad man sāka interesēt filozofiju, tad tur kaut kādās, nu, visi zina, tās pāris filozofijas grāmatas, kuras bija aktuāls jau no 90. Gadiem, tur jau stāsta, ka no 80. Gadu beigām ar visu postmodernismu ir Eiropas sabrukumu sliekšņa, jau tātad cik 30 gadus mēs esam uz sabrukumā ar to, nu, respektīvi, nu, tā kā ar to multitaskingu tā ir man atbilde. Nu, tā kā, jā, mēs varam multitaskojam jautājums, cik labi. Varbūt, ka vajag vēl bišķi labāk sevi sakārtot, un tad mēs varam kārtot pasauli. Ane, tu teici, ka tas ir, nu, ka tas ir tā kā banālas lietas, un vai nav tā, ka mums reizēm ir, mēs ir drusku nērti, vispār teikt vērtības, un kaut kā tā izsliet plecus, un teikt, ka tas ir kaut kas, par ko mums būtu jācīnās, un jāpasaka skaļi, bez tādas mulšanas, bez ķiķināšanas, mēs īsti to vairs nemākam, kāpēc? Nu, man šķiet tāpēc, ka šeit viss klātesošie to jau zina, man nav viņam tas jāskaidro. Ja es atrastos kaut kādā citā vidē, tad es droši vien sāktu citādi runāt. Bet šeit, man liekas, tur teikt, ka jā, es man uz ielas nenomētās ar akmeņiem. Un tā, nu, tā ir tāda banalitāte. Jā, saki. Jā, es vēl gribēju piekomentēt. Man visu laikam vērtīgāk runāt vienkārši nedaudz no savas prizmas un pieredzes. Es varbūt tāpēc pakomentēšu. Tieši no tādas prizmas mums arī vajag, lai tu runā. Super. Vai drīz lamāties? Drīkst. Jā, man ir viena dziesma, kas saucas Ej dirst, un es parasti pirms to dziesmu, es izpildu koncertos, es pasaku tādu nelielu runiņu par to, ka, starp citu, arī vienā Eiropas projektā, kaut kur pie Liepājas, es tur biju sabraukuši kaut Eiropas jauniešu, mums šie kaut kāds apmaiņas vai pieredzes apmaiņas programma vai tam līdzīgi, un es biju pieaicināts arī vienkārši satikties un parunāties, pastāstīt par savu pieredzi, kā man iet ar to, ko es daru šeit Latvijā, un tur bija viens puika no Maķedonijas, kurš man pastāstīja par viņu hip-hop kultūru, tā kā viņiem tas notiek. Un viņš stāstīja, ka visas repa dziesmas, kas ir Maķedonijā pēdējos gados, viņi ieraksta tā kā ar izkropļotām balsīm un ar maskām. Viņi velk maskas un izmaina balsis, tāpēc, ka viņi ir tā kā tā protesta balss valstī, un viņus meklē, un policija ķer, un liek cietumā par to, ko viņi runā. Un tad es saku ļoti forši, ka es varu, ka man šobrīd neviens neaizliedz izpildīt šo dziesmu, un tad es piespiešu play un skan mana dziesma Ej dirst. Lieliski. Nu, parasti jau moderatoriem ir jāaturas no savu viedokļa paušanas, bet es monopolizēšu mikrofonu 60 sekundēm un pateikšu, ka man arī ir līdzīgi kā Ansim, ļoti svarīgi tas, ka neviens nevar aizbāst muti ne tam, ko mēs šeit runājam, ne tam, ko mēs rakstām, raidām televīzijā, un arī tas, ka žurnālists var staigāt pa ielu un neviens viņu nepiekaus par to, ko viņš dara, arī tad, ja viņš dara kaut ko tādu, kas ļoti, ļoti nepatīk varai, viņam nav jāatskatās pār plecam un jābaidās par savu drošību, un tā ir arī ļoti svarīga lieta. Bet es gribētu atgriezties tagad pie Jāņa. Iedodiet lūdzu Jānim mikrofonu. Vai tev šķiet vairākos priekšlasījumos un arī Igora citētajā Eiropas, 30 Eiropas intelektuāļu parakstītajā atklātajā vēstulē, ir izskanta tēze, ka nu, Eiropa tagad ir briesmās. Tā Eiropa, kādu mēs pazīstam, šo Eiropu apdrauta tad, populisms un citi ļaunie spēki. Vai tu to izjūti? Populismu es izjūtu. Nu, savā ziņā, pārsvarā, viņš pieminēja kaut ko, nezinu, es neatceros nosaukumu tajā grāmatā. Franču grāmata, kas saka, ka, nezinu, tūlīt brūs iebraucē, viņi sagraus visu, kas šeit labs ir. Un savā ziņā, jā, un tad cilvēki tā kā ļoti kaislīgi runā par šīm lietām, kad tiešām, nu, nezinu, kā to labāk pasaka, jā, kad fiziķis tā kā
vieglāk saprast, vai tiešām tas ir briesmās, vai tiešām ibraucēji tā kā nāsu sagrauc viss, kas šeit ir labs, ka vienmēr šķiet, ka skaitļos ir atbildes uz šo. Tad, cik liela procenta nu, iebraukušajiem cilvēkiem tiešām ir, nezinu, ir varbūtība, ka viņi darīs kaut ko briesmīgu, cik daudz ir nodarbināti. Un šķiet, ka šie skaitļi rāda, ka vismaz tas, ko es lasu, presē, ko es lasu, viņi rāda, ka imigrācija priekš Eiropas un priekš valstīm kopumā ir laba lieta. Nu. Un tā kā to aspektu, kad, nezinu, kad populisms, tāpēc man šķiet ir bīstams ar to, ka viņš tā kā ignorē faktus, viņš vienkārši izdomā kaut kādu vēstījumu, ar ko cilvēku var identificēties un efektīvi propagē melus. Bet savā ziņā tās briesmas, ko viņi mēģina mums iestāstīt, ka tas šeit notiek, to es uz sevis nekādu nejūtu. Jā, bet mēs tā viegli pavalkamies uz tiem stāstiem par Parīzes dievmātes mošei vai ne, Ilja? Kāpēc mums tā ir? Vispirms, tas ir stāsts, kas visiem patīk. Teiksim tā, populisti mums nenolaidās ar kaut lidojošo šķīvi, mums to neiepotē kāds no malas, tie galu galā populisti ir mūsu sabiedrības daļa. Atcerēsimies par to. Nacionālisti, no kuriem tā baidās vēstules parakstītāji, sāka pirms 200 gadiem tieši kā demokrātiskā kustība, kas cīnās pret nevienlīdzību, pret elitismu un tā tālāk. Trešā lieta, es tā gribētu uzreiz aizskārt visus zālēsošos filozofus, es redzu ir daži, ka, protams, ka tie cilvēki, kas parakstīja šo vēstuli, man liekas, ka viņiem kaut kādā ziņā ir arī bail no šīta filozofa statusa, kā dzīves mācītāja, ka Bernārs un arī Leviņš, ka pēkšņi viņi nāksies nokāpt no tā ziloņkaula turņa vai no tā Olimpa, kur viņš sēž un ņemties ar tiem netīriem ļautiņiem. Un es teiktu, ka diemžēl šī intelektuālā klimata pasliktināšanas lielā mērā veicinā arī tas, ka pēdējos 50 gadus, 51 jau no 68. Gada, filozofi bombardē Eiropu ar idejām, bombardē ar konceptiem, tiek uzskatīts, ka filozofiem noteikti ir jābūt par tiem centrāliem cilvēkiem, kurus visi lasa, kuriem visi seko, un tas izraisa pretreakciju, to es saprotu. Ja? Un es kā vēsturnieks man tā ir jādrīkst būt padomjam tādam. Šai ziņā es redzu, ka ir kaut kāda problēma, ka pēkšņi tā Eiropa, kas ir liberāla un progresīva, pēkšņi redz, ka mūsu rakstītos tekstus neviens nelasa, ja? Ka ir kaut kādi arī citi teksti, ko cilvēki nesaprotamā kārtā sāk lasīt. Tā ir kaut kādā ziņā tā 19. Gadsimta situācija. Jā, ka mums parādās romantiķi, ka nostu apgaismību. Atcerēsimies, ka 1904. Gadā New York Times rakstīja, ka mums tomēr ir jāatmet šīta novecojušā ideja, ka visi cilvēki ir vienlīdzīgi. 1904. Gadā viņi rakstīja, ka tāpēc tas, ka mums ir human zoo, pasaules izstādē tas nav nekas slikts. Ka, protams, ka tie afrikānieši, kurus mēs turam iežogojumā un izrādam kā dzīvnieks, protams, ka viņi nav vienlīdzīgāki un tikai galīgi naivs cilvēks var iedomāties, ka viņi ir tikpat vērtīgi, kā mēs, amerikāņi vai Eiropa. Tātad intelektuāļa arogance? Es domāju, ka arogance un kaut kāds savā ziņā, es teiktu, noslēgšanos burbulī. Un cerība, ka, teiksim, tā intelektuālā darbība pati pa sevi vilks progresu uz priekšu, kad tev pietiek ar tekstu rakstīšanu, lai sabiedrība mainītos. Jā, bet diemžēl tā cerība, ka intelektuālā progrese veicinās sociālo progresu, ka tas, ka mums ir labas idejas pats pa sevi mainīt sabiedrību, diemžēl tas nepiepildījās. Jā, no vienas puses mēs varam nosaukt, ka lūk, salīdzinot ar to, kur bija cilvēku tiesības pirms 80 gadiem, mums ir milzīga prātam neaptvērama progrese. Bet ja mēs paskatīsimies uz to, kā daļa sabiedrības uztvēra šīs te lietas, nevis vienkārši kā pārāk kādus, bet kā atklātu draudu sev. Nu, joprojām uztvēra? Jā, protams, es runāju par šodienu, par 15. februāru 19. Gadā. Lūk, mēs sapratīsim, ka šī intelektuālā progresa nenozīmē tikai un vienu sociālo progresu. Daļai varbūt šīs te arogāns. Anete, par arogāns. Piebilstams ir kas? Piekrītu par aroganci izteiktajai tēzē. Jā, es domāju, ka cilvēki arī kaut kādā ziņā ir noguruši no demokrātijas un no nemitīgas lēmumu pieņemšanas un atbildības uzņemšanās, tāpēc viņi gaida, ka
nāks kaut kāda autoritāte, nāks kaut kāds lemvērks un visu sakārtos neprisinās tāda tēva figūra. Vai... Nu, tā nav tāda drusku padomiska domāšana? Nu, gan padomiska, gan, vai zinām, arī citas pieeja. Jā, nu tā ir. Bet par to sabrakumu, man liekas, ja tajā Lindas tajā priekšlasījumā bija tas attiecība piemērs, tad man liekas, ka tas ir tāpat kā tev vecāka visu laiku strīdas un visas indikācijas liecina par to, ka viņi izšķirsies, bet tu tam netici līdz pēdējiem brīdiem, tad tāda ir. Un tad, ka jau izšķiršies, tu tici, ka viņi vēl sējies kopā. Tāda ir tā mana sajūta, kur Eiropa šobrīd. Lūdzu, iztulko, kā tieši tu to metaforu saproti? Nu tā, ka šķiet jau, ka viss liecina, ka tā Eiropa kaut kas ar viņu notiek slikts, bet tas liekas kaut kas tik liels un... Tik ilgi tev klētasoši, ka tu netici, ka tas tiešām var notikt. Tad tiešām notiks tev prav? Sliktais? Nu nē, es ticu tiem vecākiem, ka viņi nešķirsies. Tā kā nē, nu manas perspektīvas nenotiks. Es gribētu Ansi iesaistīt sarunā par, arī par populismu un par intelektuālo eliti un idejām. Nu, repā jau arī idejas dažādas huligāniskas parādās. Kā tavuprāt ir repa loma? Šajā diskusijā? Man liekas, ka par repā paustajām idejām var skatīties ļoti līdzīgi kā uz kaut kādām, jebkurā citā mākslas formātā paustām idejām, ka nevienmēr tas ir kaut kāds viens pret viens cilvēku viedoklis, bet dažkārt tas ir kaut kas, kas lai izsauta kaut kādu reakciju vai pievērst kaut kam uzmanību. Un es domāju, ka tieši tā arī daudz strādā to formātu arī šeit pie mums. Par Eiropu repo? Nē, un vispār par politiku ļoti maz repo, jo pārsvarā man šķiet, tas ir kaitīgi runāt par kaut ko, par ko tu nu, tā kā nejūti, ka es tagad zinu, par ko es runāju, jūs paklausieties visu, kas man ir sakās. Tev bišķiņ dumjam jābūt, lai, man liekas, nu, reperi ir visādi Latvijā, vai ne? Varbūt, Lai tagad mēs izdomātu, ka mēs zinām, kā mums visiem būs labāk šeit, ne tikai mums pašiem, bet mums visiem. Un tas tā drusciņi, man liekas, stulbi varētu sanākt. Un, tā kā labāk runāt par to, ko tu saproti. Ja es tev palūku par Eiropas parlamentu parepot, tad negribētu to darīt. Es noteikti negribētu. Es atvaru, kamēr mikrofons pie manis pakomentēšu, kas man vispār liekas tāda lieta, uz ko man vairāk tā kā acis pievelk runājot par gandrīz ar kurām šīm diskutējumām tēmām ir gandrīz visur man uzpelta varas jautājums un, nu teiksim, par kādu varu šobrīd ir runa, ja cilvēki runā par vērtībām, bieži vien, man liekas, tā ir tā kā, nu tāds neliels priekškars priekšā kaut kam nedaudz citam, vai nu tie ir, nezinu, politiskie spēki vai... Un tas pats ar bailēm, man šķiet, ka mēs esam vairāk kārt jau par šoreiz bailes pieminējuši, kas man liekas, ka ir nu, tāds jaunākais augstākā ierocis, ka vajag tikai sabiedēt tos un sabiedēt šos, un tad mēs varam šeit arī šajā telpā runāt par vienām vērtībām un otrām vērtībām, un patiesībā mēs laikam viena mēģina nebaidīties no otriem un otru no vieniem, un bailes pārvēršās kaut kādā agresijā, un beigās mēs mēģinām uzvarēt debatēs, nevis satrisināt nu, kaut kādas vērtības un saprast, kādas viņas ir. Bet es tūlīt došu mikrofonu pārējiem, bet man tomēr vēl viens precizējušs jautājums tev, ja tu saki, ka aiz vērtībām slēpjas politiskas intereses reizēm, ja tu, nu, es pārējais tev sapratu. Mm. Bet vai ir tad tomēr kaut kāds vērtība kopums, par kuru ir iespējams vienoties neatkarīgi no politiskās piedarības? Nu, šis varētu būt jautājums, uz ko es varētu riskēt, neatbildēt pareizi, bet jā, tas ir kaut kas, par ko es labprāt gribētu uzzināt, vai tā varētu būt, bet nu, grūti jau dažreiz noticēt, jo cilvēki dažreiz var teikt ļoti, ļoti pareizes un skaistas lietas vispār vadīt, citu motīvu vadīt. Un teiksim, kas tu domā, ka ir, nu, Sandra runāja par nāves sodu, vai ne, un mēs varam, ja kādam mūsu brīvā Eiropā būs tas pretējais viedoklis, un mēs viņu tagad nosmacējam ar to, ka tu esi slims, ja tu tā, nu, ja tu tā domā, vai ne, un mēs tev uzbruksim, un tagad tev ziniem ko, vai visi, kas mēs atbalstam nāves sodu, uztaisīsim viņam nāves sodu. Nu, mēs sarkanos īšķīši šeit, kur nobalstam nāves sodu, nediskriminējam. Nebaidieties, neviens. Neviens, nebaidieties.
nelinčosim, nekā tāda nebūs. Laura, iedodiet kāds mikrofonu Laurim. Vienu. Vienu, es domāju, pietiks ar vienu. Vai tavuprāt, turpinot sarunu par vērtībām un politisko piederību, nu, tomēr mēs spējam vienoties par kaut kādu pamata vērtību kopumu bez politiskās pieskaņas? Un šeit es pirms to atbildēju drusku tādu pagarināto palīgteikumu. Manuprāt, tas ir tieši bēgļu krīzes iespaidā, kad par dažām no Eiropas pamata vērtībām ir tagad piekarināti politiski tādi tie tagi vai birgas, ja, kad pēkšņi tie ir velkomisti, nevis, teiksim, mēs esam par dažādību un solidaritāti, un tie ir tādi, ir kaut kādi tie, kuriem šīs vērtības svarīgas, kaut gan šķiet, ka par šīm vērtībām mēs sen jau esam vienojušies kā par pamatu, bet Lauri, kā tu domā? Es domāju, ka tas atskaits punkts arī tajā jautājumā, ko tu uzdod, ir cilvēks. Un ja mēs vienojamies par to, ka cilvēks ir vērtība, cilvēka dzīvība ir vērtība, cilvēka izskanēja, ka cilvēks nav nekas, ne mazāks, ne lielāks, bet cilvēks ir nu, tik daudz vērtības, cik viņš ir. Tad, es saprotu tās bailes cilvēkiem, kuriem šķiet, ka citiem cilvēkiem, kuri var šeit ierasties, var būt cits priekšstats par šo. Ka cilvēks ir vērtība kā tāda, un cilvēka dzīvība ir jāizstāv, cilvēka brīvība, izvēle, neatkarīgi no dzimuma, rases, vecuma, ir jāciena. Es pieļauju, ka daudziem, kuriem ir bailes no imigrantiem, bailes sapņojas šajās te bailēs, kā cilvēki, kur šeit var ienākt, var domāt savādāk. Bet tad viņi nu, reizē uzreiz nonāk pretrunā ar sevi, jo viņi atkal tad uz tiem cilvēkiem skatās, nu, kā uz mazāk cilvēkiem un, nu, respektīvi, cilvēks, kā vērtība pati par sevi, ir galīgi nav tik vienkārši, kā es to sākumā pateicu. Nu, Ilja varētu to skaisti formulēt, viņam izdodas nē, to drīz, cilvēku. Nē, es diezvai varētu formulēt, vispirms, jo es neticu, ka ir kaut kāds līdz, par kurā varēs vienoties, neskatoties politisko piederību. Jo politiskā piederība vai politiskā pārliecība, teiksim tā. Nevis piederība pie konkrētās partijas, bet nu kaut kāda pārliecība. Ir absolūti fundamentāla lieta, kas cilvēkam ir eksistenciāls jautājums, kā reliģisks jautājums, ka lūk, viņš stāv uz tās vietas un viņš nekur nepustēsies, kā Luters, tad attiecīgi, ja viņš ir atradis šo to, nu, to savu kristāliņu, ap kuru viņš tālāk kristalizēsies, tad acīm redzot ar citu uzskatu cilvēku, radikāli citu uzskatu cilvēku, viņš neatradīs kādu kopsaucēju. Mēs varam skatīt sabiedrību kā tādu kontinuumu, kur katrs ar sektoru, kas viņam ir blakus, atradīs ļoti daudz ko pārklāšanas vietu, bet kaut kādu kopsaucēju. Bet nu tie pretējie punkti nu neatradīs viņi, kad ar to ir jāsamierinās. Pirms kādu pusgada, man liekas, vai gada Nacionālajā bibliotekā bija kāda brīnišķīga vācu politologa uzstāšanās, es tagad neatceros to vārdu, kas teica, ka demokrātija nekādā gadījumā nav bez konfliktu sabiedrība, tā ir konflikta civilizēšana. Ka tas, ka mēs atkal runājot par bēgļiem, mēs esam satraukušies par to, kā šī krīze tiek atspoguļot bieži vien mēdījos un politiķu runās. Jā, bet atkal tem mēs varam uzslavēt to ceļu, ko Eiropa ir izgājusi 80 gadu laikā, jo pirms 80 gadiem mēs atceramies, kāds bija diskurs par tiem cilvēkiem, kas mums nepat. Un ka šodien cilvēki, kas aicina bēgļu laivas slīcināt vidusjūrā, ir absolūti marģināli kaut kādi, kas sēž tumšajā interneta kaktā. Es domāju, ka tas arī ir liels sasniegums. Ka tomēr pat tie cilvēki, kas ir ļoti radikāli, un kuru viedokļus ar mums nesaskana, tomēr viņu paustais ir formulēts tā, ka liela daļa sabiedrības ar to var komunicēt.
Ja cilvēks uzskata, ka, teiksim, tu vai kāds cits ir jāslepkavo, ok, viņam ir tiesība šo pozīciju, bet nu, tev droši vien nevar būt kaut kādu kopsaucēju. Tātad tu tās paralēles, kas ir bieži šajā Eiropas krīzes pēdiņās, teiksim, kontekstā izskan paralēles ar 30. Gadiem, tu tādas nesaskati? Nē, nē, es domāju, ka ne, ir paralēles, bet, teiksim, jautājumi ir tie paši. Atbildes, kas tiek šodien dotas, ir citas. Nav ideāla, nav ideāla jau, nav ideālas atbildes šajā gadījumā, bet atbildes manā izpratnē ir krietni labākas par tām atbildēm, kas tika dotas Eiropā pirms 80 vai 100 vai 120 gadu. Šai ziņā mēs esam patiešām ļoti tālu attīstījušies, un es domāju, ka nav atpakaļ ceļa. Viss ir slikti, bet atpakaļ ceļa nav. Bet nu filozofiem un intelektuāļiem arī zināms nopelns tajā, ka mēs esam attīstījušies, vai ne? Brīnišķīgi. Jāni, es gribu būs. Man nebija iebilstams, gribēju noprecizēt, kad saka, ka cilvēku grupas, kuriem nebūs kopsaucēji, runā par cilvēkiem Eiropā, kas ir pār vai pret bēgļiem, vai runā par to, ka tie bēgļi, kurus mēs uzņemam vai neuzņemam, viņi nekad nevarēs atrast kopsaucēju. Ar tām vērtībām, kas mums ir... Nē, protams, ka es domāju par, tās, par cilvēkiem Eiropā ļoti pareizs formulējums, kas diskutē par bēgļiem. Atkal jautājums par to, vai ar... Atkal, mums nav nekādu bēgļu vispār. Mums ir konkrēti cilvēki, kas ir bēgļu statusā, par kuriem mēs diskutējam. Tur ir dažni dažādi cilvēki, ne visi ir balti un pūkaini, ne visi ir slikti, viņi ir dažādi. Ar dažiem no viņiem mums ir kopsaucēji, ar dažiem nav. Kad pēkšņi mums sāk cilvēki bļaustīties, ka atbrauks cilvēki, kas ir ar totāli citu kultūru, un nekādā gadījumā viņus nedrīkst ielaist, es bieži vien saku, ka viņiem ir tās pašas vērtības, kā jums tā ir ksenofobija, tas ir naids un tā tālāk. Liecieties vienā, cilvēki ar jūsu vērtībām atbrauks. Tad lūk, protams, ka šai gadījumā vispār nav jēgas runāt par to, vai mums ir kopsaucējs ar bēgļiem, vai nav, jo šai gadījumā bēglis vispār tad, nu, tā ir tikai nosacīta juridiskā kategorija. Jā, par ko mēs diskutējam? Mēs diskutējam vienkārši par kaut kādu juridisko grupu, par kuru mums ir kaut kādas politiskās domas. Te neiet runa par kultūras svērtiem un vēl kaut ko. Tieši bēgļu jautājumu. Piedodiet, bet nekādu civilizāciju karmas neticu. Antintons, nu, manā izpratnē ir kļūdījies. Labi, ka viņš mūs biedē, bet nu kļūdījies. Bet bailes ir objektīvi klātesošas mūsu šodienas diskursā. Kāpēc, Anete? Bet bailes no tūsas arī ir objektīvi. Jā, par bailēm gribētos vēl parunāt. Es par varbūt to kontaktu rašanas tā divām pusēm, kas piekrītu, ka tur nebūs ticamāk nekāda kompromisa, bet es gribētu mest lauciņu arī liberāļu dārziņā, jo man šķiet, ka ir noticis tā, ka, teiksim, man ir pašai ļoti vēl atkāpties kaut nedaudz no tā liberālā diskursa, kaut kā, jebkurā jautājumā vispār atzīt, ka bēgļi varētu radīt arī kaut kādas problēmas. Jūs laikā jārunā par to cilvēcīgo pusi, tev jāizstāv tā otra pusi, jo to pirmo pusi jau tāpat kāds pateiks. Un tad līdz ar to, nu, es jūtos tā ļoti ierobežota tajā liberālajā laukā, kas nevaru iziet kaut nedaudz no viņa ārā, jo momentā izmetīs no vispār liberāļiem un teiks, tur pasties, Anete, ir izslēgs no burbuļa, izslēgs, jā, atņems visu tur man liberāļu pasi un teiks, vairs nerādies mūsu tusiņos un viss, un es pazaudēšu visu, kas man ir. Nelādies iekšā, kā ņems kultūras centrā. Nu, tur kā pirmā vieta. Bet es domāju, ka šajā, nu, pie šīs lietu kārtības, ka mēs baidāmies zaudēt liberāļu pasi, ir arī, nu, man savukārt jāmet akmētiņš žurnālistu lauciņā un Latvijas žurnālistu konkrēti, kuri sākumā par bēgļu krīzi rakstīja ārkārtīgi maigi izsakoties nekompetenti. Un tad, tiksim, kad tā pirmais nekompetences vilnis tika pārvarēts, kurā nekritiski vienkārši deva vārdu katram, kurš gribēja kaut ko izteikties par bēgļiem, tad it kā sākām rakstīt izsvērti, bet arī nonācām tādās galējībās, ka vai nu tad ir tikai humanisms un nav problēma, vai mēs, tiksim, dodam vārdu tiem, kas piesauž šausmas, ka mums tagad apludinās bēgļu plūdu, ka patiesībā mūsu uzdevums ir runāt par to, ar kādām arī konkrēti lietām mums jātiek galā, lai Latvijas spētu uzņemt, kādas ir labās prakses, kādas ir sliktās prakses, no kurām mēs varētu mācīties un tā. Bet, nu, laimīgā kārtā neviens bēglis šeit ilgi neuzkavējās. Lauri,
Es gribētu, lai tu iztulko savu sejas izteiksmi tagad skaidri. Nē, neko. Laimīgā kārtā neviens šeit ilgi nevis. Tie ir tavi vārdi. Es vienkārši... Tas bija ironiski. Jā, jā, jā. Es domāju, tas atbrīvoja mūs no problēmu. Nu jā. Nepieciešamības par to domā. Nu, akurāt, jā. Nu, nav cilvēku, nav problēmu. Nu, uz to mēs ejam, ja mēs skatāmies uz demogrāfijas datiem, uz populāciju, uz kvadrātu kilometriem Latvijā, mēs uz to ejam. Nav cilvēku, nav problēmu. Par demogrāfijas veicināšanu mēs citā diskusijā. Jā, bet nu, tas ir daudziem neirožu pamats. Nu, tā kā tas, ka cilvēku nav kas rada kopproduktu, nav, kas drīz nebūs vairs, kas cīnās pret bēgļiem, nav, kas ar zemi. Zemnieku tauta. Jā. Jā. Nav, kas dzied, varbūt. Tas lielākā neiroza. Drīz mums viss dziesmi, mēs varēsim vienā šī tevi dziesmu svētas rīku. Būs lielā izstrāde. Ja ielaidīs, ja būs pasa. Nu, jā. Man baigi patīk visas tās lielās domas, tādas abstraktās, kas ceļo apkārt, bet es reāli interesē šobrīd, nu tā kā gan profesionāli, gan privāti, kā jau vienīgi cilvēki, un kamēr vien mēs nerunājam par konkrētiem cilvēkiem, ar viņu konkrētām neirozēm, man ir ļoti nu, grūti īstenībā piedalīties sarunā, un tāpēc es runāju par arāju tautu. Bet kamēr tev ir mikrofons, varbūt tu varētu tieši Eiropas kontekstā arī formulēt savas individuālās cilvēka neirozes. Ja tu esi gatavs dalīties. Manas? Tavas, jā. Mēs taču par cilvēkiem runāt. Nē, es par sevi negribu runāt. par mani var izrunāt, izlasīt vien žurnālu. Par manām neirozēm var izlasīt janvāra pirmā numurā vienā žurnālā. Urā! Es nevaru reklamēt. Ir! Vai ir, vai nav. Vai... Lūk. Nu jā. Bet... es domāju, ka cilvēkam ir jāsāk ar sevi. Nu tā kā, tas ir viens labs, ko viena šī te politiskā organizācija ienesa, viņa ienesa skaidru apziņu, ka cilvēkam ir jāsāk ar sevi. Es, nu, tas ir mans vienīgais gan politiskais, gan cilvēciskais aicinājums. Nemeklēt tarakānus tur citu galvās, strādāt ar savējo. Un tad palēnām multitaskot. Uz ārpus. Jā. Nē, teikt, nu, tu vienkārši esi tālāk tikusi, tu vari jau plašāk multitaskot. Man ir šaurāk, es vēl ciema līmenī. Nu, kā arāja tauta. Bet mums ir jautājumi jau radušies. Labi, mēs labi varētu arī pārslēgties uz zāli. Man ir jāatvainojas par to, ka mums ir mikrofonu deficīts, bet es mēģināšu izskraidīt tomēr līdz jums. Esiet lūdzu pacietīgi. Par to sākšanu pašam ar sevi. Un šķiet, ka tā ir baigi labā atruna neiesaistīties kaut kādos plašākos notikumos, jo ir tā doma, ka tu neesi atrisinājis savu tarkānu situāciju, bet reāli vai tāds uzstādījums vispār ir piepildāms, kā tikt galā ar saviem tarkāniem, es šaubos, un tad varbūt par spīti viņiem tomēr nu, rīkoties. Jā, protams, es jau nevienu brīdi nesaku, ka ir jāpaliek pie sevis. Es pirmajā savā momentā, kurš man bija dots runāt, es teicu, ka jādomā par cilvēkiem un jāstrādā ar cilvēkiem.
Un tas ir arī tas, ko es savā ikdienā daru. Un tas ir tas, kas caur ko es sevi īstenoju. Bet es strādāju ar sevi. Bet es pazīstu ļoti daudz cilvēkus apkārt, kuri vēl to nedara. Un... Atņemiet Laurim mikrofonu un iedodiet lūdzu Iļam. Es gribētu par tarakāniem ar tevi parunāt. Iekšējiem tarakāniem. Ja tev jautātu, tātad, vai vispirms ir jātiek ar sevi, un tad mēs strādāsim plašāk un tālāk, ko tu atbildētu? Es atbildētu, ka es darīju piekrītu. Tādā ziņā, ka bieži vien vienkārši tās ārējās problēmas ar tavu tarakānu rādītas. Tas arī ir svarīgi. Bet es domāju, es nepiekrītu tam, ka tā ir atruna, ka ir jāsāk ar sevi, jo tam darbam ar sevi jāturpinās visu laiku. Ja, jo tas uzlabo arī tavu dzīves kvalitāti. Atkal pie jautājuma ar bēgļiem, mums ir jāpieņem bēgļi arī savai tā teikt, dvēseles labklājībai. Ja, tas nav tikai jautājums par cilvēkiem, bet arī par to, cik tāli tu arī godīgi teikt, ka jā, esmu nogājis kaut kādu ceļu, esmu kaut kur ticis tālāk par to punktu, kurā es sāku. Ka tev būtu sajūta, ka tu tomēr strādā un kaut kā ir tev kaut kāda izaugsme. Darēju, es domāju, ka tie tarakāni patiešām ļoti lielā mērā iespaido tā, to, kā mēs komunicējam ar ārējo sabiedrību, pēc tam ir taisnība, ka ir jāstrādā ar tarakāni. Bet, protams, tev jāpievērš uzmanību tam, kas notiek pasaulē. Kāda ir bilance starp šīm divām lietām? To gan katram ir jāizvēlas pašam sev. Un arī katrai valstī šai ziņā ir jāizvēlas, cik lielā mērā tā grib iesaistīties pasaules problēmās vai negrib iesaistīties. Ja mēs paskatīsimies uz Ameriku, kuru biedē bērnus austrumos, jā, ka lūk pasaules žandarmus. Mēs kas atcerēsimies, ka pirms relatīvi neilga laika Amerika vispār centās norobežoties no visas pasaules un teikt tas, ka, kas pie jums tur aiz ezera notiek, mūs neinteresē aizdīt. Lūk. Anete un Ansi neobligāti šādā sacībā, bet es arī jums gribētu uzdot jautājumu par jā, līdzsvaru starp individuālajiem tarakāniem un tādu uz ārpusi. Kas jums ir pasaules tarakāniem, kas jums ir piebilstams pie tā, ko saka? Man liekas, katrā ziņā labāk pasaules lietām pieskars cilvēks, kurš apzinas, ka viņam tie tarakāni vispār ir, nekā tas, kurš neapzinās, ka viņam viņi ir, un tad iet valdīt kārtot kaut kāds tur multitaskot, kā Lavars noformulējas. Nu, jūs sāp. Man uz autotiesībā repriekai ir ļoti daudz spilgtu piemēru, ka ir skaidri redzams, ka nevajag būt tam cilvēkam pie mikrofonu un mācīt citiem cilvēkiem dzīvot. Ļoti, ļoti daudz piemēru. Tad es tāds kaut kāds skalošanās mehānismus vai kas. Bet, jā, nu es no savu lodziņu varu šo pakomentēt. Komentēt. Es jau aizmirsu, ko es gribēju atbildēt. Ja, par tarakāniem bija jārunā. Par tarakāniem. Vai vispirms tikt galā, pirms mēs risinājām lielos tarakānus? Nu, tas ir tas līdzsvars ar mazajiem tarakāniem, lielajiem tarakāniem. Kādi ir saiknes ar paldiem un tā? Kaut kādu kontrolu vajag psihologu pie saimas durvīm. Bet tarakānu kontroles birojas ir jā, vienmēr Latvijai vai padomjas. Jā, melnos vārdus mēteļos. Jā, man, nu, es nu tam būs nozīmīgi, jāsāk ar saviem. Es nezinu, vai būs starpība, ko es arī. Labi, paldies, bet nu par to tarakānu kontroles biroju, to mēs ņemsim vērā. Es tagad aizstaigāšu līdz nākamajam jautātājam. Es arī man kā parasti ir vispirms komentārs, pēc tam jautājums. Es pirmkārt esmu ārkārtīgi pārsteigta, ka ir jāatnāk uz skatuves reperim, lai pateiktu, ka tajā brīdī, kad mēs runājam par Eiropas Savienības vērtībām, protams, ka mēs runājam par politizētām vērtībām un politiskām vērtībām, kurām mēs esam sevi labprātīgi pieņēmuši par kā subjektus, un tas ir tā kā... Tas nenozīmē, ka šīs vērtības ir sliktas, bet ir labi, ja mēs to apzināmies, ka šīs ir politiskas vērtības pirmām kārtām. Un otrām kārtām man bija komentārs par
Ir viens komentāru par to, ka ir kaut kādi cilvēki, ar kuriem mēs nekad nevarēsim saprasties. Es šobrīd lasu Agneses Hochschildes brīnišķīgo grāmatu Strangers in their own land, kur viņi, būtams, pilnīgs absolūts liberasts, dodas runāt ar ļoti tālā labā gala cilvēkiem. Un viņa ir tās termins kā scaling the empathy wall. Tas ir, ka viņa tiešām mēģina viņus saprast, un tad, kad viņai ir viegli atbild, tad viņa saka, ok, tas nozīmē, ka man ir pārāk viegli atbild, es tagad meklēšu sarežģītāku atbildi. Un šobrīd es esmu 6. nodaļā, viņa ir tikusi pāri vismaz 5 vieglām atbildēm. Un man liekas, ka tā ir ārkārtīgi produktīva un ārkārtīgi nepieciešama pieeja. Un jautājuma daļa ir šāda, kas ir jums ir tie cilvēki, ar kuriem jums būtu visgrūtāk pārkāpt šai empātijas sienai? Lieliski, kāds jau var sākt atbildēt, kamēr es nāku? Piemēram, Jānis. Ezotēriķi. Alies? Jā, es teiktu, ka es pilnībā piekrītu tam, ka cits cilvēks arī jāmēģina saprast, un ka tas ir iespējams. Es vienkārši nepiekrītu tam, ka saprast nozīmē pieņemt šai gadījumā. Varbūt es arī lielā mērā līdzinu arī par manu kaut kādu. Esmu pārāk sastindzis savās idejās. Bet nu, manā izpratnē, protams, ka mēs saprotam, kāpēc cilvēks tā rīkos, mēs saprotam viņa loģiku. Bet tas nenozīmē, ka mēs pieņemam šo loģiku. Mēs uzskatām cilvēks fundamentāli kļūdās. Ok, mēs sadzīvam. Tas ir absolūti normāli. Mēs nedzīvojam vienraču pasauli. Mēs dzīvojam dzīvu cilvēku pasauli. Katrs no mums ir sarežģīts, katrs no mums varbūt ir pat problemātisks saviem tuviniekiem. Dzīvojam tā. Jā, un atbildot, ja es piekrīstu par ezotēriķiem, droši vien, lai gan es sašaurinātu. Es domāju, ka es drīzāk teiktu, ka antisiem. Jo esmu tāds hardcore scientists, es ticu zinātnē, es mīlu zinātnē, pateiks ar to zinātnē, pateiks ar to, jā. Jā, es Lauri. Tādā situācijā, kad, piemēram, kādam citam cilvēkam stāsta par kādu cilvēku pieminot viņu vārdā, viņš viņu nepazīst, tad viņš jautā, kas tas ir, nu, tur teiksim, kas ir Agnese, un tad es nezinu, vai viņa atbilde ir viņas profesija, vai ar ko viņa ir kopā, vai kāpēc, nu, es nezinu, arī šajā gadījumā es nezinu, viņa atbilde, tā kā par kaut kādu politisku pārliecību tiem cilvēkiem, vai par viņu profesionālo pārliecību, nu, kā man jānotiknē šī grupa, kādiem cilvēkiem es nevarētu saprasties. Tas man... Nu, tas ir jautājums jautātājai, bet es domāju, ka tā ir cilvēku grupa domāt, acīm redzot. Drīzāk cilvēku. Tas ir konkrēti cilvēki. Nē, nu, protams, man atkal banāli atbildi, kas būtu cilvēks, kurš nav gatavs diskusijā vispār, no kurš tā tikai malks to savu lietu. Un tā, tur, man liekas, tu skaidri redz, ka nav vērts. Ja tur ir kaut kāda, tiklīdz tur ir kaut kāda argumenta, otrā pusē tā, tas ir tā vērts. Jā, es domāju, ka gan jau daļa no mums arī šodien ir šeit, varbūt iespējams ar slēptu mērķi nedaudz stiprināt savu komfortu zonu par savu pārliecību un savām vērtībām, ja runa ir par Eiropas vērtībām, ne, tad mēs esam šeit, ka jā, šeit būs visi tie cilvēki, un mēs visticamāk kopā vienosimies par to, ka, nu, ka jā, ka es sev nedaudz atgādināšu, man būs vairāk pārliecības par to, ka tā kā es dzīvoju savu dzīvi, ka es diezgan pareizi to daru. Un tā ir tāda bailīga vieta reizē droša un bailīga vieta, kur atrasties, man liekas, jo tur ir pagrūti ielaist iekšā kaut ko, kas izjauks to līdzsvaru. Un man liekas, ka bieži, ja runa ir par to, kas tā kā tevi dzenda, nu tā kā diskomfortā, ka vienkārši tā ir liela vēlme palikt tur, kur tu esi, tie paši, nezinu, cilvēki, kas horoskopus lasa, un nu, tu baigi neiestāstīs viņam to. Viņš var klausīties, ka viņam stāsta, ka, nu, es nezinu, uz kā tas ir balstīts, nu, īsti uz nekā, uz zvaigžu stāvokļu, bet ko tas pie mums ietekmē, mēs tā kā līdz galam nevaram pateikt, bet beigās viņam būs ļoti omulīgi tur zem sēdus ar saviem horoskopiem, un tas kaut kādā veidā palīdzēs varbūt izvilkt nākamo dienu. Lauri. Nu, tātad šeit klātienē, visdrīzāk, vienīgais tas atskaites punkts, nu, kad es mēģinātu pēc iespējas ātrāk novilkt svītru, ir tas, nu, Aneta teica, ka man nav iespēja
vispār ievilkt gaisu, ne tikai izteikties. Un es pievienojos paneli. Rekā, mēs to savu burbulu stiprinām. Spriežot pēc trokšņa pieaugušā aizmugurējās rindās, Vīns dara savu brīnumaino darbu, un mums ir jātuvojas saviesīgajai daļai, bet vēl vienu jautājumu es ņemšu pretī uz ālis lūdzu. Kamēr Rīta iet, es ātri pakomentēšu, ka man atklāt sakot nobiedē tā šodienas diskusija savienojumā ar atspirdzinošiem dzērieniem. Nu, es tādu pavisam jaunu zemnieks, es esmu no laukiem, man savs Artūrs, nu, zemnieks pēc dabas, pēc izglītības inženieris. Un man tāds jautājums ir, jūs kādā valstī tagad dzīvojat, Latvijas PSR vai Latvijas Republikā? Katrs personīgi atbildēs? Jā, katrs personīgi, katram jau savu izpratni par to, kādā valstī viņš vai viņa dzīvo. Lūdzu, pēc kārtas? Nu, es Latvijas Republikā. Jā, es arī Latvijas Republikā. Es arī pievienojos panelē. Lai gan Latvijas PSR man pagāja ne tie sliktākie dzīves gadi, bet es dzīvoju Latvijas, protams, Latvijas neatkarīgā republikā Eiropā. Latvijas republika. Jā, bet ir turpināt. Mums ļoti vienkārši. Neviens pagasts nav atjaunots. Neviens apriņķis nav atjaunots. Latvijas valsts valodas likums nav atjaunots. Latvijas pavalstniecības likums nav atjaunots, ir saglabāts Latvijas PSRS valsts valodas likums ar grozījumiem 1993. gadā. Latvijas Republikā pilsonis bija no 21 gada. Tagad mēs esam no 18, tas ir Latvijas PSRS. Tā kā es jums pievedu piemēru, kad mēs dzīvojam Latvijas PSRS. Jo teritorija ierobežojuma. Latvijā Varakļā nekad nav bijis Vidzemē, tagad viņa Vidzemē. Ilūkstens, Zemgala sēļu zemi ir Latgalē. Pakāl, kas to varēja darīt? Satversme netiek ievērot. Tātad mēs dzīvojam ārkārtas situācijā, karas apversuma stāvokļi. Redziet, kā? Tomēr ir viedokļa dažādība arī šeit, par ko mēs priecājamies. Jo tā arī ir Eiropas vērtība, kaut kā Ilgas tiek roku. Es vienīgais varu teikt, ka tāpat kā Francija, dzīvot caur 1., 2., 3., 4. un 5. republiku, tomēr paliek tā pati Franču republika, vismaz 4. un 5. Tāpat arī Latvijas republika. Lai kas ar to notiktu 20. gadsimtā, paliek Latvijas republika. Tā nepatika kādam 20. un 30. gadus, tā nepatika. Nepatīk kādam šodien, bet nu, tā paliek tā pati Latvijas republika, ko mēs veidojam. Un tieši par veidošanu arī ir stāsts, jo mēs neesam sapulcējušies tādā zīmē, kam ir hashtag šoreiz atbalsošu. Tātad piedalāmies arī tajā, kāda Latvija būs turpmāk. Paldies liels diskusijas dalībniekiem Iļjam, Jānim, Aurim, Mūtai un Valsim. Stiprāks, stiprāks, paldies arī priekšlasījumu autoriem, ja viņi vēl ir šeit. Paldies žurnālam Satori, protams. Eiropas parlamenta pārstāvniecībai Latvijā un Eiropas kustībai Latvijā, kuriem sadarbībā šis arī tapa. Un tad ir saviesīgā daļa DJ Zegners un Vīns un sarunas un individuālie dueli. Tagad diskotēka.